Vārdos no Jesajas grāmatas 60. Nodaļas. Celies un staro, jo nāk tava gaisma. Kunga godība pār tevi ataususi. Redzi krēsla apklāj zemi un tumsa tautas, bet pār tevi atausis kungs, un viņa godību redzēs pār tevi. Tautas nāks pie tavas gaismas un ķēniņi pie tava lēkta gaismas. Lūkojies visapkārt un redzi, tie visi pulcējas, tie nāk pie tevis. Tavi dēli no tālienes pārnāks, un tavas meitas atnesīs uz rokām. Tu ieraudzījis, tu starosi, iedrabēsies un līksmos tev sirds. Tā Kunga vārds. Šogad adventa izjūta atnāca pēdējā brīdī. Vērojot ārējos adventa laika atributus, bet visvairāk pieaugošās gaismas, sveces, izgaismotos dekorējumus, kuri jau sākot ar novembra vidu pamazām piepilda apkārtējo telpu, bet tā izjūta atnāca arī aizdomājoties par vienu no galvenajiem adventa laika vēstījumiem. Redzi, jūsu pestītājs nāk, klauvē pie durvīm, parādās, tiek gaidīts, tuvojas. Saskaņā ar domu, ka Dievs ir mums kaut kur ārpusē, arī šī nākšana, ko svinam adventā, bieži tiek izprasti, kā kāds nākt pie mums no ārpuses. No kaut kurienes debesīs kāds steidzas pie mums, un tad priecājies zeme. Bet šogad adventa izjūta atnāca brīdī, kad palūkojos uz to otrādi. Ja Dievs ir visas būtības pamats, avots, dziļums katrā cilvēkā, gars, no kura mēs izaugam un veidojamies un ko mēs katrs sevī nesam, ja mūsu esības dziļumos esam vienoti ar Dievu, un mēs un Dievs tur savijas kopā kā kaut kas neatdalāms un neatšķirams, ja Dievs ir dziļums mūsos un pirms mums un dziļāk par mums, no tā mēs nākam, tajā mēs rodamies, tad tur mūsu būtības pamatos mēs esam savā visīstākajā un patiesākajā veidā. No turienes aug mūsu sirds un dvēseli no šīs absolūti tīrās un skaidrās mīlestības un svētības. Un ja tas tā ir, un es ticu, ka tas tā ir man ticības apliecība, ko nevar neapliecināt, ko nevar noraidīt vai noliegt, tad adventa vēsts ir vēsts par gaismas atspīdēšanu no iekšpuses. Adventa gaismas. Visi šie adventa un Ziemassvētku laika simboli vēstī, ka mūsos ir gaisma, Kristus gaisma, kas grib lausties mūsos iekšā, no iekšpuses, kas klauvē pie mūsu sirdīm kā bērns, kas vēlas piedzimt un darīt mūsu dzīves labāks, jēgpilnāks un dziedinātāks. Kāpēc šī ziņa mums regulāri no mazākais ik gadus tiek atgādināta? Nu, ne jau tāpēc, ka atkal ir pienācis laiks ēst piparkūks vai svinēt svētkus vai nodarboties ar labdarības projektiem, bet tāpēc, ka ikdienā mēs no šīs mūsu patiesās būtības, no Dieva, no mīlestības, piedzīvojam tikai zipšņus. No šīs gaismas, mīlestības, miera, piedošanas, akceptans, kā jau pirms nedēļas runājām, mēs piedzīvojam tikai zipšņus, un arī tos pietiekam reti, vai ņemtu tos nopietni. Svētdien īsajā svētbrīdī bērniem, kuri pirms svētdienas skolas atnāk pie altāra, salīdzināju adventa laiku ar tādu neparastu līdzību, kas ienāca prātā – rentgens. Mēs visi zinām, ka tas ir aparāts, ar kuru var redzēt to, kas cilvēkam iekšā. Pie tam ļoti detalizēti, ļoti smauki, un ir vēl citas metodas, kā sonogrāfija vai citas, bet visām tām ir viena funkcija redzēt to, kas ir aiz, ko parasti redzēt nevar, jo cilvēki iekšpusē ir tums.
nevar redzēt. Priekšā ķermenis, mēs neredzam cauri. Un tāpēc mums ir vajadzīga aparāta, ar kuru palīdzību mēs varam tajā tumsā kaut ko redzēt. Un pietiekam skaidri. Un tāda aparāta mums ir. Bet tie dar tikai mūsu ķermenim. Par to, kas tajos ir un notiek, ķermenī to mēs esam labi informēti, ja vien to vēlamies. Bet kā ir ar mūsu iekšējo pasauli? Ar mūsu dvēseli, ar mūsu garu? Varbūt viss baznīcas gads, lielie svētki, advents, ziemassvētki, epifānijas laiks, ciešanu laiks, lieldienas, vasarsvētki, trīsvienības svētki, pļaujas svētki, mūžības svētdiena, visi šie laiki ar savām krāsām, simboliem, dekorācijām norāda uz to, kas ir un notiek mūsu iekšējā pasaulē, mūsu dvēselē un garā. Un ļoti zīmīgi, ka šis vēstījums sākas ar adventu, ar gaismas nākšanu, ar Kristus dzimšanas gaidīšanu. Advents atklāja, ar ko sākas mūsu dvēsele un gars, ar ko sākas katrs cilvēks, kas ir katra cilvēka sākumā, būtībā, pamatā. Advents ir kā tāds rentgena aparāts, kas vēstīja, ka mūsos ir ne tikai tumsa, bet dziļāk par visu tumsu ir acīm neustverama gaisma. Un adventa četras sveces ir ļoti pārliecinoši zipšņi, kas vēstīja, kas mēs patiesībā esam un kas varam būt. Adventa laiks, kā tāds, kā viss, kas šeit baznīcā notiek, zināmā mērā mākslīgi radīts, inscenēts, izdomāts, uzkonstruēts, aparāts, rengens, kurā mēs ieraugam, ka mūsu būtības pamatā ir gaisma. Un šī gaisma kāpinās, tās kļūst vairāk. Mūsu būtības pamatos esam vienoti ar Dievu, un ka šī vienotība kvalvē pie mūsu durvīm. Tā valžas iekšā kā Jēzus uz ēzelīša nocietinātajā Jeruzalemē, šī vienotība grib mūs pamodināt no miega. Tā ir mūsu ķēniņš, mūsu glābējs, mūsu mazais nācais. Mēs dzīvojam stiprā pārliecībā, ka esam šķirti viens no otra, no Dieva atdalīti, viss mūsu dzīves atdalīti fragmentos, un tāpēc mums ir nepieciešams kaut vai reizi gadā šīs četras sveces, kas viena pēc otras tiek iedegti, zipšņi, kas mums vēstīja par pretējo. Tas ir tik ļoti svarīgi, ka mums ir šāds laiks, kur mēs gaidām šo nācēju, šo cilvēku, Jēzu, kurš dzīvo citādāku dzīvi, kurā ir spēks un enerģija, par ko mēs jau rīt runāsim, kas visai mūsu dzīvei var dot absolūti jaunu pamatu, jaunu sparu, jaunu spēku. Jēzu, mēs redzam kādu garu, kas ir mūsos katrā, taču šim garam mēs bieži esam aizmiguši, vai mēs neesam ļāvuši viņam pietiekam izplesties un pietiekam dzimt, bet Jēzu mēs redzam to, ka viņš nav neuzvarams, bet tajā pat laikā viņā ir kaut kas, kas palīdz viņam tikt cauri jebkam, kas viņa dzīvē notiek, un beigu beigās arī pēc nāves viņš augšām ceļās. Jēzu mēs pamanam šo citādāko dzīvi. Svētdien kristāmajiem kristībās uzdrošinājos pieminēt vārdu grēks. Tas nav pārāk saprotams mūsdienās vārds. Varbūt esat ievērojuši, ka tā ļoti īpaši mēs šo vārdu arī bieži neminam. Jo katrs ar to saprot kaut ko citu, un beigās tas, ko tas patiešām nozīmē, tas paliek ēnā. Bet es atcerējos to pašu vienkāršāko klasiku, ka šis vārds nozīmē netrāpīt mērķī. Nevis kāds pārkāpums, nevis kāds nodarījums, bet šī vārda tūkojums no grieķu valodas nozīmē netrāpīt mērķī.
Tātad grēcīgs cilvēks nav kaut kāds apvams cilvēks, kas dara kaut kādas nejēdzības, bet cilvēks, kurš netrāp mērķī, nespēja trāpīt mērķī. Nu, vienkārši viņam, viņš nespēja trāpīt ar savu dzīvi, ar savu attieksmi, ko viņš darīt, viss garām. Un tad es iedomājos, ka senajā pasaulē, no kurienes varēja rasties šāds tēls. Voks un būta. Divas vietas, ar ko senajā pasaulē varēja trāpīt mērķī. Tad, kad tās abas ir saskaņotas, fokusētas uz kaut ko vienu, kad viņas ir kopā kā viens veselums, kā kaut kas neatdalāms, tad viņi spēja funkcionēt, tad viņi sasniedz mērķi, tad viņi ir jēgpilni, tad viņi ir tie, kas viņi ir, un trāp mērķī. Un grēks ir tas, ka mēs savā iekšienē nespējam būt šis veselums. Mēs nespējam darboties saskaņot. Mēs nespējam būt kā logs un būt, kas darbojās kam vienam. Un tāpēc nedz mēs katrs, nedz viss kopā, nedz arī šī pasaule bieži nespēja trāpīt mērķī, nespēja sasniegt vienkārši to mērķi, kāpēc tā pastāv, kāpēc tā ir radīta. Mēs nespējam būt, kas patiesībā esam. Un Jēzu šajā mazajā nācējā mēs redzam vienu, kas spēj. Un tāpēc adventa vēsts ir ļoti vienkārši, tāpat kā mēs katrs esam bijuši tāds mazs nācējs šajā pasaulē, tāds mazs viesis, katrs mēs esam guvējuši gūtiņā. Ar katru no mums ir noticis tas pats, kas ar mazo Jēzu, kā ar katru mazu bērnu. Varam iedomāties visu, kas ar mazu bērnu notiek, kāds viņš ir un ko viņš dara. Tāpat kā tas viss ir noticis ar mums, tāpat kā ar Jēzu. Tieši tāpat ar mums var notikt, grib notikt arī tas, kas ir viņa iekšpusē, kas ir viņa garā. Jēzu mēs redzam vienu cilvēku, kas spēj trāpīt mērķi. Mūsos ir viņš. Mēs esam Dieva bērni. Un tāpēc adventa vēsts, adventa svētki ir tā svinēšana, ka ir iespējams man būt tam, kas es esmu. Ka es esmu iespējams, tas, kas es patiesībā esmu. To svinēt un to apzināties, tam ļaut kāpināties, tāpat kā kāpinās šīs gaismas adventa vainagā. Jā, par adventa vainagu. Šo ziņu par to, kas mēs patiesībā esam, un ka viss var būt citādāk, un ka viss var mainīties, un ka mēs katrs esam tā jaunā dziesma, kas atskan šajā pasaulē, kā katrs bērns ir jauna dziesma, kas ievijās lielajā melodijā, kurā katrs mēs esam savs pavidiens un sava nozīme un sava jēga. To, kas ir pestīšana, stāsta jau ne tikai vārdi, ne tikai dziesmas, kuras mēs svētdienās dziedam šeit baznīcā, bet to stāsta vismaz šogad arī šis adventa vainags. Tas te stāv tikai pirmo nedēļu, un es pieņemu, ka ne visi jau ir paspējuši tam pievērst uzmanību un mazliet izpētīt dziļāk, no kā tas ir veidots. Bet izrādās, nedomāju, ka tas ir apzināti, bet tas ir izveidots kā evaņģēlija vēsts, pats centrs, pats kodols. Jo redziet, ja jūs tam vainagam pievēršiet uzmanību, jūs redzat, ka tā pirmā svece, kas tagad tur deg, tā deg tur, kur skujas un čiekuri. Tāds arī šis vainags ir. Nu, vainags kā vainags, krons kā krons, skujas un čiekuri. Tādam vainagam arī ir jābūt. Tos mēs pazīstam, tāds mēs nesējam līdz, kad ejam uz kapiem un tamlīdzīgi. Nu, čiekuri gan mūsējie, tie ir no baznīcas dārza, bet tas jau arī nemaina lietu pēc būtības. Rīt, sakojot pulksņa rādītāju virzienam, mēs iededzināsim otru svecu. Arī tai būs apkārt skujas un čiekuri, skujas un čiekuri. Pēc nedēļas mēs iededzināsim vēl trešo svecu. Un atkal tur būs skujas un čiekuri, skujas un čiekuri. Un tad šķiet, ka tā laikam arī būs līdz beigām, kā katrā skuju vainagā. Labi vēl, ka vismaz sveces, kas to visu mazliet izdaiļo, mazliet gaismas, izdaļo šo vienveidīgo, nemainīgo ceļu, skujas un čiekuri, skuju tak,
gan vainagā, gan mūsu dzīvē. Jā, dzīve kā tāda skuju taka, asa, durstīga, kaut kur čiekuru dziļumos veipjas kādas sēkliņas, no tā varbūt varētu dzimt kaut kas jauns mūsu dzīvēs, bet vai tiešām jauns, jo no čiekura jau nekas jauns nevar dzimt, no čiekura jau nekas cits kā čiekurs nevar dzimt. Un tad jau tā šķiet, ka tā gaisma tā ir pavisam no citas pasaules. Vai tiešām tā ir ticība, vai tiešām tas ir evaņģēlijs, vai tiešām tas ir garīgums, skujas un čiekur no vienas pasaules un gaisma no citas. Manā skuju ceļā šad un tad iedegās gaisma, nu tad es turos pie šīs gaismas, jo taču esmu tikai skujas un čiekuri, pīšļi un putekļi. Bet tad piepeši. Gandrīz pašā ceļa noslēgumā, kad tu vairs neko negaidi. Krietni otrajā pusē, kad esam jau samierinājušies ar neizbēgamo likteni, jā, varbūt arī dzīves otrajā pusē, kad šķiet viss iespējas ir nokavēts un nekas vairs nemainīsies, iededzas pēdējās vec. Beidzot iedegoties visai tai gaismai, kas advent vainagā, beidzot viss šī adventa gaismas sasniedz savu mērķi parādīt mums, kas mēs esam patiesībā, kas īstenībā ir mūsu sākums, jēga un pamats, un tie tad vairs nav skujas un čiekuri, skujas un čiekuri. Jo pašās beigās, pirms Ziemassvētkiem, adventa vainagā, iezaigosies apelsīni un valriekst. Apelsīni un valriekst dažādās krāsās, to var tu redzēt. Adventa vainaga loks ir sasniedz savu mērķi, beidzot tas rādīs to, kas tas ir, kas ir iespējams. Ka mūsu būtība nav skujas un čiekuri, bet zaigojoša apelsīna ar savu svaigumu, sulīgumu, saldumu, saules mīlēt un saulē radušies. Vien līdz tam ir jāizaug. Līdz tam ir jānonāk pa skuju un čiekuru ceļu, sekojot gaismai, kuras kļūst vairāk. Un tur paslēpušies no pavirša uzmestā skata, pagriezušies pret altāru kā pret dienvidu sauli, slēpjas apelsīna. Un vēstī, ka mēs esam gaisma, mēs esam mīlēti, mēs esam kā šie apelsīni. Vai arī esam ziemas sākumā, un nu pat bija mūžības svētdiena, un arī daudzi mēs tās vakarā iededzām svecītes kapos, vai tur kaut ko sakopām šajā skuju un čiekuru karalistēs, advents mums uzstājīgi un pārviecinoši vēstī ko citu, ka viss var būt citādāk. Ka skujas un čiekuri var pārvērsties apelsīnos un kāpuri tauriņos. Un mēs jau saprotam, ka tas tās nav par krekliem, bet par sirdsapziņām. Āmen.